Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Iesāksim šo dievkalpojumu, mēs joprojām esam lieldienu laikā, un šīs svētdienas psalma vārds ir no 66. psalma. Gavilējiet Dievam visi, kas virs zemes, apdziediet viņu vārda godu, godību lieciniet viņa slavai. Sakiet Dievam, cik baisi tavi darbi, tik liels tev spēks, ka naidnieku višķē tev. Visa zeme tev zemojas un dzied tev slavu, dzied slavu tavam vārdam. Nāciet un raugiet, ko dara Dievs. Varens viņš parādās cilvēka dēliem, viņš pārvērta jūru par savu zemi, kājām tie pārgāja upi, tādēļ līksmosimies par viņu. Viņš valda mūžīgi savā spēkā, viņa acis uzlūko tautas, lai spītnieki nepaaugstinās. Slavējiet tautas mūsu Dievu, lai dzird visi, kā skantam slava, kurš mūsu licis dzīvo vidū, un mūsu kājām nav ļāvis klupt. Tu esi mūsu pārbaudījis, Dievs, mūsu pārkausējis, kā pārkausē sudrabu. Gods vai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Svētīgs ir tas cilvēks, kuram pārkāpumi piedoti, grēki apklāti. Un tāpēc arī mēs visi šajā brīdī, katrs savās mājās, mēs nākam Dievu priekšā kopīgā grēksūdzes lūgšanā. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais debesu Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man savas svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze,
tad apliecinie to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad jūs savus grēkus esiet nožēlojuši, ticībā stiprināt un iepriecināt, tad uz tādu jūs grēksūdus kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps. Es jums pasludinu Dieva žēlstību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir piedoti un parādi atlaisti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Par šīs dienas gaismu, par šīs dienas dzīvīgumu. Mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam šo dienu piedzīvot kā no Tavām rokām nākušu. Un mēs Tev lūdzam palīdz redzēt, saklausīt, piedzīvot, sajust, kā šajā dienā Tu mūs uzrunā. Caur savu vārdu, kas izpaužās tik daudzos un dažādos vārdos, notikumos, cilvēkos, norisēs. Mēs Tev lūdzam, lai šai dienai ir kāds Tavs vārds, ko mēs saklausam, paņemam to sev līdz, to pārdomājam savā sirdī un ar to aizmiegam šīs dienas vakarā. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šīs svētdienas lasījumos no Bībeles un vispirms no pirmās Pētera vēstules trešās nodaļas. Un beidzot esiet visi vienprātīgi, pilni līdzjūtības, brāļu mīlestības, sirds iejūtības, pazemības. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, vamas ar vamām, bet tieši otrādi dodiet svētību, jo jūs esat aicināti vai iemantot svētību. Kas gan jums varēs nodarīt pāri, ja jūs dedzīgi tieksieties pēc labā? Pat ja arī jūs ciestu taisnības dēļ, jūs esat laimīgi, bet nebīstieties no tiem, kas jums liek ciest, un nesatraucieties. Svēti godājiet Kristu, kā kungu savā sirdīs, Esiet vienmēr gatavi atbildēt tik vienam, kas prasa jums paskaidrojumu par cerību, kas mīt jūsos. Un atbildiet sirsnībā un biļībā ar tīru sirdsapziņu, vai tajās lietās, kurās jūs tiekat apsūdzēti, paliktu kaunā viņu paši, kas noniecina jūsu krietno dzīvi Kristu. Jo labāk ir ciest darot labu, ja tāda ir Dieva griba, nevis darot ļaunu. Un ieklausīsimies arī Jāņa evaņģēlī vārdos no 20. Nodaļas. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem bija sapulcējušies aiz aizvēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja – miers jums. To sacījis viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi ieraudzījuši kungu kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja – miers jums. Kā tēvs man ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To pateica viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja, saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsit, tiem paliks. Un šajā brīdī mēs apliecināsim savu kristīgo ticību visi kopā un katrs pie sevis sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cielies no mirušiem, uzkāpis debesīs, Sēdies pie Dieva, visu valdītāju tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu,
miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar jums šajā dienā. Ieklausīsimies vēl kādā Jāņa evaņģēlija lasījumā. 14. Nodaļā mēs lasam šādus Jēzus vārdus. Un es lūkšu Tēvu, un viņš jums dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasauli nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Bet jūs to pazīstat, jo tas pie jums paliek un būs jūsos. Es neatstāšu jūs bāreņus, es nākšu pie jums. Vēl maz vietu un pasauli mani vairs neredzēs, bet jūs mani redzēsiet, jo es dzīvoju un arī jūs dzīvosiet. Tajā dienā jūs atzīsiet, ka es esmu Tēvā un jūs manī un es jūsos. Kam ir mani baušļi un kas tos tur, tas mani mīl. Bet kas mani mīl, to mīlēs mans Tēvs un es to mīlēšu un tam atklāšos. Tā Kunga evaņģēlijs. Mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Un Tevi lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā un gudrībā un dziļumā. Lai mēs caur Tavu vārdu varam dzirdēt un saņemt un uztvert visu, ko Tu mums gribi sacīt. Jo Tavs vārds bija un ir mūžīga patiesība un gudrība. Āmen. Viena no tēmām, ar ko augšām celtais sāk savu neparasto lieldienu laika klātbūtni mācekļu vidū, ir svētā gara došana, ar ko sastopamies nevis tikai vasaras svētkos, bet jau kā dzirdējām nedēļas pirmajā dienā, kad mācekļi vēl bailīgi sapulcējušies aiz aizvēgtām durvīm, tad viņu vidū nostājās Jēzus, kā tas tiek vēlāk aprakstīts, uzpūta dvašu un tiem sacīja saņemiet svēto garu. Svētais gars ir dievišķās trīsvienības trešā persona. Tā māca mūsu kristīgās teoloģijas ābece katehisms, balstoties dogmās, kuras radās lielajos teoloģiskajos strīdos kristietības pirmajos gadsimtos, kristietības antīkajos laikos. Un varētu tā būt, ka mūsdienu cilvēkam un mūsdienu domai šis izteikums par svēto garu bez zināšanām par šiem strīdiem un to filosofisko, bet nerat arī politisko un baznīcas politisko nozīmi un kontekstu, šis izteikums ir visai svešāds. Dievišķās trīsvienības trešā persona. Un maz saprotams, kā rezultātā var rasties daudz pārpratumu. Pašā Bībelē mēs neatrodam nedz trīsvienības, nedz personas jēdzienu. Trīsvienības konceptu 2. Un 3. Gadsimta mijā izstrādāja un kristīgajā mācībā ieviesa afrikāņu jurists un teologs Tertulians, līdzās daudziem citiem svarīgiem latīņu valodā izteiktiem teoloģiskiem terminiem. Viņš izdomāja daudz šādus terminus. Un patiešām trīsvienība ir tāds mākslīgi radīts termins, kurā ir savienot kopā divi latīņu valodas vārdi – trīs un vienība. Tres un unitas. Un to vajag tas bija jaunvārds. Neviens iepriekš šādu vārdu nepazina, nebija lietojis, nu tikpat jauns kā savu vaika, piemēram, bija interneta vietne vai vieta taurunas. Pats jēdziens persona ir metafora, ko Tertulians pārņēma no Kartāgas teātra pasaules, kura to apzīmē masku, kuru aktieris uzvāk vienā izrādē spēlējot dažādas lomas. Nu, citiem vārdiem, daudzi teoloģiski termini, savulaik jaunvārdi, jaunatklājumi, nāk no tās pasaules, kas mums līdzās. Persona lūk no Kartāgas teātra pasaules. Bet arī Jēzus par Dievu runāja līdzībās, vai ne? Un tas nozīmē arī mums, nav jābaidās to darīt. Taču, nu, ja Jēzus līdzībās minētās pērles vai sinepju graudiņi vai mīkva vai rauks, nu, ir tik pārvaicīgi nosaukumi, ka pat vairākus tūkstošus gadus vēlāk visiem joprojām ir skaidrs, kas ar to ir domāts. To pašu nevar teikt par šo Kartāgas aktīru nesātajā maskām teātra izrādēs, par maskām, kurus Tertulians nosauca par personu.
jo mēs vairs maskas nesaucām par personām. Personas mums nozīmē pavisam kaut ko citu, kaut ko ļoti citu nekā to, ko ar masku, ja persona saprata antīkās kristietības teologi. Šodien mums izvairīties no pārpratumiem šo vārdu lietojot, var vai nu palīdzēt iedziļināšanās senajās teātrmākslās, kaut arī teātris, tā teikt, pa šo laiku ir piedzīvojis kādas izmaiņas, arī teātris katram laikmetam savs. Nu vai arī mēģināt koncentrēties uz to, ar kādu bildi vai pat metaforu antīkā kristietība saprat šo vārdu personu, ka tā centās ar šo vārdu kā tādā līdzībā runāt par noslēpumu Dievu. Jāņa evaņģēlijas aprakstot pēdējo Jēzus mīlestību ar saviem mācekļiem min, ka Jēzus lieto jēdzienu parakletos, ko varētu tulkot kā mierinātājs, palīgs. Viņš saka, tas nāks pie jums, tas būs tas gars. Bet varbūt vislabāk to ir tulkot kā padomdevējs, līdzgaitnieks, aizstāvētājs. Nu, arī šos vārdus mēs nevaram saprast bez vēsturiskā konteksta. Un toreizajā tiesu praksē, pa kreis no apsūdzētā sēdēja apsūdzētājs, diabolus, un pa labi parakletus, aizstāvētājs. Vienā pusē tev apsūdzētājs, otrā aizstāvētājs. Un no šīs toreizējās tiesu prakses arī Jāņa evaņģēlijas aizņemā šo aizstāvju tēvu. Viņš saka, svētais gars būs šāds aizstāvs. Jāņa evaņģēlijas mēģina tā paskaidrot, kas ir svētais gars, kas ir Dieva gars. Nu, tas ir kā tāds aizstāvs, kas par mums iestājas. Dievs ir mūsu aizstāvs, nevis kaut kāds apsūdzētājs. Dievs izmanto katru sīkumu, lai nostātos mūsu pusē. Dievs nekad pret mums nenostāsies, viņš ir mūsu aizstāvs. Un tā ir patiesībā diezgan liela un svarīga doma. Cik būtu labi, ja visi kristieši to ņemt nopietni. Ne tikai attiecībā uz sevi, bet arī attiecībā uz citiem. Līdz ar to kļūst arī skaidrs, kas ir kristiešu uzdevums. Baznīcas uzdevums pasaulē, jo baznīca veido un rada Dieva gars, aizstāvs. Tātad tas uzdevums ir nevis kādu apsūdzēt vai kaut ko apsūdzēt, bet aizstāvēt. Izmantot katru apsūdzības trūkumu vai aizstāvēt. Baznīca un katra tās locekļa un kalpotāja uzdevums ir ticēt labajam cilvēkā. Cīnīties visos iespējamos veidos vai apliecināt cilvēku nevainīgumu, godīgumu, labos nodomus. Dīvaini, bet man ir sajūta, ka šis nav kaut kas ļoti pašsaprotams. Un arī man pašam nevienmēr, jo tā jaunā kultūra, tas jaunais gars, nebūtu pa šiem 2000 gadu vēl nav tik ļoti iesakņojies, ka tas būtu kaut kas pats par sevi skaidrs. Varbūt tās tikai mans iedomas, taču Svētais gars joprojām, priekš mums ir jauns gars, jauna kultūra. Evaņģīlijā Jēzus svēto garu nosauc par citu aizstāvi. Nu, droši vien tāpēc, ka pats viņš vairs nevarēs aizstāvēt. Viņš būs miris, un tāpēc visus Jēzus vīčunējos uzdevumus, ne jau tikai būt par aizstāvi, būs jāuzņemās svētajam garam, patiesības garam. Un saskaņā ar Jēzus vārdiem šis gars vienmēr ir pie mums, vienmēr ar mums kopā. Tas vedīs mūs visā patiesībā un palīdzēs mums atcerēties Jēzus vārdus. Gara uzdevums būs palīdzēt mums atcerēties. Taču atcerēšanās vai anamnēzis nav tikai kāds palīgu līdzeklis kā tāda tabletes sliktas atmiņas gadījumā, bet tā laika filozofiskajā domā, platonismā, anamnēzis nozīmē apzināties, no kurienes tu esi nācis, kas ir tavs sākotne, kas ir viss pamatā. Gars palīdz mums ne tikai atcerēties, ko tad tur tas Jēzus ir teicis, kādas vārdas viņš lietojas, bet gars mums palīdz apzināties Jēzus vārdu dziļāko, apslēptāko, sākotnējo nozīmi, to, kas uzreiz acīs nekrīt. Pavikšana pie tā, kas uzreiz krīt acīs. Un nedošanās dziļākos, tālākos patiesības meklējumos daudziem mūsdienu cilvēkiem ir simpātiska. Un tieši no šāda virspusēja, tikai burtiska, tad banāla,
Bībeles, bet arī baznīcas mācības lasīšanas veida mūs brīdina jau Jāņa evaņģēlijs. Mūsdienās mēs šo virspusējo veidu visbiežāk saucam vārdā fundamentālisms, aizņemoties šo jēdzienu no konservatīvas amerikāņu protestantisma kustības 20. Gadsimta sākumā, kas noliedz evolūcijas teoriju un literāru kritisku bībeles interpretāciju. Taču šķiet, ka arī pirmajā kristiešu paudzē bija jau savi fundamentālisti, kuriem uzreiz viss bija skaidrs un kur netērēja laiku dziļākām pārdomām, dziļākā lieta izprašanai. Jāatdzīst, ka šāda turēšanās pie ātrām un gatavām atbildēm reliģiju vēsturē bieži novedusi pie nemazums posta. Un pašā saknē jau šāda pieeja ir pretēji tam garam, ko mēs dzirdam Jēzu. Jēzus atvad runas, no kurām arī šīs dienas Jāņa evaņģēlija lasījums, patiesībā ir tādas aizstāvības runas teoloģijai, kura grib domāt, saprast, meklēt un atklāt. Tādai teoloģijai, vai varbūt visai dzīves pieejai, kuru vada ziņkāre, zinātkāre, nu tā, ka tu gribi saprast, nu kas slēpjās aiz Bībelē atrodamajām līdzībām, tēliem, metaforām, nu tā dzīves pieeja, kura cenšās, pūvās, nepadodās saprast. Tas ir ceļš patiesībā, kam nekad nebūs gala. Tas ir ceļš, kas ved nevis pie apsēšanās uz viena krēsla vai tur paliktu, bet uz to, kas ir starp krēsliem, kas jautā, vienmēr jautā, kur ir mana vieta. Teoloģija, kas meklē, cilvēks, kas meklē, to meklē, kas viņu nes, kas ir tas nesošais viņā. Jo redzēt, Bībele vēstīja, ka patiesība visā pilnība atklāsies tikai tad, kad mēs redzēsim Dievu vaigu vaigā. Bet tagad, šajā realitātē, mēs patiesību varam atklāt tikai daļēji, kā tādā norasojušā spogulī skatoties, kā Pāvils teica. Diemžēl, nereti teoloģija ir mēģinājusi un bieži vien sakojot savu laika zinātnei un filosofijai arī mācību par Dievu, izskaidrot ļoti saprotami, skaidri, nepārprotami, loģiski, galīgi, izvaižot no acīm to sadaļu, kas piedzīvojumiem pilna. Piedzīvojumiem pilna patiesības meklēšana, radošuma, spēja domāt tēlvaini, kontemplatīvu par vārdos neizsakamajiem noslēpumiem. Kā teica teoloģi Dorotēja Zēle, teoloģija patiesībā ir nevis teoloģija, bet teopoēzija. Un vienā brīdī, jā, varbūt teoloģija šo savu poēziju ir mazliet tā kā pazaudējusi. Viens no lielākajiem 20. Gadsimta teologiem Hans Urs von Baltazars, kā viena no lielākajiem kristietības vēstures, viņš saka traģēdijām, vērtē to, ka teoloģija pameta kontemplatīvo klosteru klusumu un kļūpa par vienu no zinātniskajām disciplīnām, sakojot likumiem, kas tās būtībai patiesībā sveši. Jo redziet, tas jau aktuāli kļūst mūsdienās, kad arī zinātne sāk atvadīties no tādiem nepretrunīgu sistēmu ideāliem un arvien vairāk apzinās to dziļo noslēpumu, kas atrodās aiz visām mūsu iespējamām zināšanām. Patiesības dziļums ir neizsmeļams. To mēs satversim pilnībā tikai, kad redzēsim Dievu vaigu vaigā, un tas noteikti nav tagad. Un ja tā, tad redziet, mums arī ir jārespektē cilvēku brīvību šo patiesību meklēt. Visdažādākajā veidā un pa visdažādākajiem ceļiem. Un ceļš uz patiesību ir domāšanas un pārdomāšanas ceļš, bet ne tikai tāda racionāla domāšana, bet arī kontemplatīva domāšana, kad mēs dodamies taip uz vārdiem, definīcijām, bildēm, jēdzieniem. Jo bez šīs došanās ticība kļūst par ideoloģiju. Bet arī reliģija bez saprāta var būt ļoti bīstama. Kā teica kāds katoļu kardināls, mums būtu jābaidās no cilvēkiem nevis no tiem, kas netic, bet no tiem, kas nedomā. Tāpēc arī evaņģelizēšana nav vienkārši runāšana vai kāda mehāniska, kāda patiesība transvēšana, bet gan inkulturācija, kad mēs Jēzu atklātā savstarpējo attiecību, kultūru, mīlestību, mēs izkopjam, mēs atklājam, mēs praktizējam, mēs rūpējamies par šīs jaunās kultūras, jaunā gara astiem.
Evaņģēlija gara ienešana mūsu pasaules gara piesātinātajā dzīvē. Kritiska domāšana un kontemplācija. Kritiska domāšana mūs glābja arī un ne tikai mūs, bet arī ticība no visādas lētas piemērošanās sabiedrībā valdošajiem stravojumiem, sākot no dažādām sazvērestības teorijām un brīnumūdens sudinātājiem un beidzot ar to, ka bieži vien cilvēki grib monopolizēt un absolutizēt kaut kādas konkrētas vērtības vai normas. Katrā ziņā kristietība nedrīkst nekritiski attiekties pret to, kas sevi izspēlē virspus esošajās skatuvēs. Tā nedrīkst pieņemt kādu viedokli bez kritikas tikai tāpēc, ka to pārstāv kāds vairākums. Kā ir kāds teicis, ka tas, kurš centīsies aprecēties ar savu laikmetu garu, drīz vien var kļūt par atraitni. Un tas attiecās uz jebkura isma garu. Jā, varbūt tas ir liels kārdinājums, ka šodienas kristiešus apdraud. Nostaļģiski vērties pagātnē, sapņot par pasauli, kur neatgriezniski ir pagājusi. Atcerēsimies Lata sievu, kura tā darīja un pārvērtās par salstabu. Tam pretī kristiešu aicinājums ir būt par zemes sāli, nevis salstabu. Un tas mums vienmēr jāatcerās. Un tur ir zinām atšķirība, kas mums jāņem pie sirds nopietni. Jēzus mācekļiem, kad nāca svētais gars, bija jāstājās pretī farizēju un rakstu mācītāju aizliegumu un normu veidotajai reliģijai, un pretī jāliek svētā gara piesātināt dzīvi, māku dzīvot. Jo kristietība arī ir māka dzīvot. Gara dāvanās sakņota dzīves māksla. Šis svētais gars ir, kā teikt, kristietības biosfēra. Un atcerēsimies, vai arī nav vasaras svēta, bet nu drīzā viņa nāk, ka pirmā gara dāvana, kuru kristietība saņēma pirmajos vasaras svētkos, bija tā ļoti īpašā dāvana saprotami uzrunāt visu nāciju, visu kultūru, visu valodu cilvēkus. Saprotami uzrunāt, jo patiešām tā mēs lasām apustuļu darbu grāmatā, ka visi vasaras svētkos klātesošie sajutās it kā būtu uzrunāti savā dzimtajā valodā. Savā kultūras, nācijas, laikmeta, realitātes uztveres, valodā. Nu tā, ka var saprast. Un ja jau mēs te pieminējām Lata sievu, atcerēsimies vēl vienu stāstu no Bībeles pirmajām lapusēm par Bābeles torni. Šis senais pirmajā Mozes grāmatā aprakstītais stāsts runā par vienu no pirmgrēka formām, par ļaunuma sakni. Jo tāpat kā Ēdens dārza pāris vēlējās būt vienlīdzīgi ar Dievu, tad tieši pēc tā paša tikai tādā korporatīvā, kolektīvā, strukturālā līmenī ilgojās Bābeles ļaudis, kad viņi būvēja torni, kas sniegtos līdz pat debesīm. Vēsture ir pilna dažādu šādu cilvēku lepnības un augstprātības torņa drupām, ar kur palīdzību tie ir mēģinājuši radīt zemes virsū debesis saviem spēkiem. Pie šīm drupām pieder arī 20. Gadsimta totalitāro režīmu drupas, un mēs zinām, cik ļoti šo drupu sekas joprojām ievaino daudz cilvēku sirds, un mēs paši esam ļoti ievainoti. Un arī visi šodienas totalitārie režīmi var būt droši, ka pienāks arī viņu stunda pārvērsties drupās. Atcerieties, pēc kā tiecās Bābeles torņa cēlāji, lai visi runātu vienā valodā. Viņiem bija viena valoda un viena runa. Taču valoda jau sākas domāšanā. Vai visi domāt vienādi? Nu tāds ir Bābeles torņa cēlāji. Stāstā aprakstītā ļaunuma sakne, grēka sākums. Jo ja par svarīgāko noliek prasību, lai visi domā vienādi, tad to nav iespējams sasniegt beigu beigās nepārkāpjot visus baušus un beigu beigās arī nesitot krustā. Un Bābeles torņa traģiskās sekas, kad tas sabrūk, ir valodas sajaukšanās. Rot kaut kas ļoti nelāks notiek cilvēku sastarpējās saprašanās, komunikācijas, kopā sadzīvošanās līmenī. Un tāpēc baznīca aicinājums. Gara dāvana, gara sauciens ir būt anti-Bābelei. Nu tādai kopienai, kas pārvar šo sastarpēju aizspriedumu mūrus, un nenogurstoši darbojās pie tā, lai
dažādībā būtu iespējama vienotība. Un tā ir tā baznīcas pirmā un svarīgākā gara dāvana un arī tās ticamības lakmusa papīrs. Tur, kur tiek sargāta dažādība un pluralitāte, tur, saskaņā ar pirmo vasarsvētku pieredzi, arī veidojas baznīca. Tā nevar būt uniformēta kā armijas kazarmas, bet gan pauž kareiz dzīvē raksturīgo raibumu un daudzkrāsainību. Apustuļi saņēma dāvanu no Dieva runāt tā, ka viņu spēja saprast daudz cilvēku, neskatoties uz to, cik dažādi tie bija. Un šo dāvanu pazaudēt nevajadzētu, un to ir jāmeklē katrai baznīcas paudzei no jauna. Un kad es domāju par to, kā vajadzētu reformēties šodienas baznīcē, tad viens, kas nāk prātā, arī saistās ar valodas reformu. Baznīcas valodai, manuprāt, jābūt dzīvai, skaistai, tādai poētiskai un arī saprotamai. Nevis tādai mākslīgi, baznīciskai, saldi, dievbijīgai, lētai vai tādai, kas seko kādai politiskai modai. Un tas nozīmē, ka tā ir valoda, kas izpaužās ne tikai sprediķos, lekcijās, diskusijās, bet arī dzīvīgā liturģijā, kontemplācijā, garīgās dzīves kultūrā. Manuprāt, tieši tā var atjaunoties kristietības un kādreiz arī baznīcas ticamība mūsu laikā. Cits starpā tas nav nekas jauns, ka ir tādi laiki, kuros baznīcas ticamība sāk zust. Piemēram, arī mūsu pašu baznīcas vēsturē ir tāda spilgta piemēra 80. Gada beigās, tepat Latvijā. Piemēram, to vajag no Padomes Savienības izraidītā mācītāja Māra Ludvika atbilde, kādā intervijā 87. Gadā Brīvās Eiropas žurnālistam Pāvilam Brūveram uz jautājumu, vai varētu mēģināt minēt kādu spilgts tēls, ka baznīca zaudē ticamību, ka viņa tautā kļūst nepopulāra. Un mācītājs Māris Ludvigs izvelk vienu lapiņu rokās, viņš saka, tā, redzi, te man priekšā ir dziesmu lapiņa, ar uzrakstu lielāks oktobru socialistiskās revolūcijas 70. Gada dienas dievkalpojums. Un mācītājs saka, es domāju, ka jebkurš cilvēks, kas tādu lapiņu paņem rokās, nu kaut vai tālu no baznīcas tāvošu, nu viņam viss ir skaidrs, ar ko tie ir darīšana. Tā ir baznīca, kas roku rokā apkampusies ar ateistisku valstu. Nu, mēs taču nevaram iedomāties spiest cilvēkiem rokā šādas lapiņas un aicināt viņus uz baznīcu viņiem kaut ko piedāvāt. Nu, šobrīd, ejot baznīcā, neviens mums tāds lapiņas rokās nespiež. Taču tas, kas mūs visu spiež un moka, manuprāt, ir steiga un nogurums. Zūmi pa dienu un vakaros, svētdienas rītos un centieni kaut kā ar šo visu kompensēt to, ko īsti kompensēt nevar. Un es atkal pieķeru sev pie domas, ka pēdējā gadu laikā mēs esam bijuši ļoti inovatīvi, bet varbūt nevienmēr pareizajā virzienā. Dievkalpojuma patēriņš, tieši tā to varētu arī nosaukt, patiešām ir palielinājies vairākas reizes. Mēs ar nepacietību gaidām, ko tad tas svētais ekrāns mums atkal varētu pateikt, ko jaunu, un kādu garīgu iedvesmu mēs no viņa saņemsim. Bet varbūt līdzās tam mums arī ir jādomā par kādām liturģiskām inspirācijām ģimenes lokā, vai varbūt vienatnes meditācijām, lūkšanām. Jā, par lūkšanām, kurās mēs netik daudz prasam, ko mēs gribam un ko mums vajag, bet ka mēs nonākam no tajā klātienē, kas ir iespējama, bet varbūt vissvarīgākajā klātienē, kas mums pieder, mūsu iekšpusē, kur mēs nonākam, kādā telpā, kurā meklējam Dieva gribu un spēku šo gribu piepildīt. Kur mēs nonākam kaut kur tur, kur nevar nonākt necaur vienu ekrānu. Jo kristīgā ticība, tā nekad nevar būt tikai tāda ekrāna ticība. Tā vienmēr ir iemiesošanās ticība, realitātes ticība. Jo gars vairs nevedinās pār ūdiņiem. Gars vairs nevedinās kaut kur. Par kādu neiztaisītu zemi, bet svētais gars ir katra mūsu dzīvē. Katra mūsu dzīves stāstā, viņš veido šo stāstu, viņš darbojas šajā stāstā, viņš ir iekšpus mums arī caur to, kā mēs apliecinām ticību, mīlestību un cerību, kā Jēzus mācekļi. Šodienas pasaule varbūt ir sasvimusi ne tikai ar koronavīrusu.
Tajā izpatās arī daudz citi, baiļu sejoši un varbūt naidi izterojoši arī vīrusi, domāšanas, pieejas. Manuprāt, tas viss vēstīja tikai vienu. Šī šodienas pasaules krīze vēstīja, ka mēs nekontrolējam šo realitāti, mēs nerežisējam šo pasauli. Mūsu pasauli ir ievainojama, mēs to nerežisējam, tajā notiek katastrofas un droši vien arī notiks. Bet šīs var nākt nākamā. Un mums ir jāiemācās dzīvot šajā pasaulē, kur daudz kas brūk, kur daudz kas var sajukt. Mums ir jāiemācās dzīvot, un mēs nevaram šo atbildību uzticēt tikai deliģēt kādiem politiķiem vai ekonomistiem vai zinātniekiem. Arī ticībai ir kādas lielas atbildības. Varbūt ticība, varbūt tas ir viens no spēcīgākajiem veidiem, kā mēs varam iemācīties dzīvot pasaulē, kuru mēs nerežisējam. Tādā paradoks pārsteiguma pilnā pasaulē, kurā notiek arī tāda pārsteiguma, kuras mēs neviens nevēlētos. Pasaulē, kurā uz daudziem ticības jautājumiem nav atbildes, kur mēs esam meklētāji, kur mēs atveramies garam, kas mūs veda patiesības pilnībā, kur mēs atceramies, ka augšām celšanās arī ir notikums, kas turpinās, un arī gara iedvesma ir process, jo gars pūš tur, kur grib. Kas ir šodienas baznīca? Kādai tai jābūt? Par ko tai jāveidojas? Kā tai jāatjaunojas vai jāmainās? Nu, varbūt var teikt tā, ka mēs esam tāda gara laboratorija un gara darbnīca, kurā top kaut kas no kristietības nākotnes. Tāpēc atcerēsimies šo mūsu īpatnību, šo mūsu uzdevumu. Mēs neesam muzejs. Mēs neesam vecu darba rīku šķūnes. Mēs esam laboratorija un darbnīca. Kristus ir augšām celies. Viņš patiesi ir augšām celies. Un tas mums dod spēku un iedvesmu būt šīs neparastās gara kopienas, jaunās kultūras, jaunā gara, nesējiem un arī mācekļiem. Kādreiz daudz vairāk mācekļiem nekā sludinātājiem un nesējiem. Āmen.
šajā brīdī. Mēs domāsim nevis par vārdiem un idejām, par to visu, kas nāk pār mums, un ko mēs gribam dzirdēt un iemācīties un saprast. Mēs domāsim par cilvēkiem. Mēs aizlūksim. Šis brīdis varbūt ir vissvarīgākais šajā dievkalpojumā. Jo šajā brīdī mēs pieskaramies kaut kam, kas ir patiesi īsts. Kam ir miesas un asins, kam ir sirds un dvēsele. Mēs katrs varam izdomāt radošus veidus, kā izlūkt. Mēs varam skatīties savos telefonos, to cilvēku kontakts, par kuriem mēs gribam lūgt. Mēs varam paņemt rokās kādu fotogrāfiju. Mēs varam skrūvēt savu ekrānu, līdz kamēr atrodam to cilvēku, par kuru mums sāp sirds. Ir labi, ka mēs varbūt redzam, mēs varam izlasīt, mēs varam pietuvoties. Aizloguma daļa parasti dievkalpojumā ļoti ātri tiek nosaukt kādu vārdu. Sanāk, ka tas notika klātienē, nodziedam kādu dziesmu. Nesteigsimies pārskrīt pār šim brīdim. Mēs varam arī iepauzēt, aiziet uz otru istabu, padomāt, saprast. Mēs varam uzrakstīt uz lapiņas. Mēs varam veltīt tam daudz vairāk laika, jo šis dievkalpojums, viņš ir apturams. Viņš nav tikai šeit, šajā vietā. Jūs varat padomāt, kā jūs gribat aizlūgt par tiem cilvēkiem, par kuriem jūs nevarat nedomāt. Bet mēs arī gribam lūgt par tiem, kas mums ir uzticēti. Cilvēki, kuru vārdi ir uzrakstīti uz lapiņas un iemest aizlūguma grozā, par kuriem mēs esam saņēmuši ziņu e-pastā, par kuriem ir pateikts. Un šos visus cilvēkus mēs ņemam savās rokās. Mēs daudz nevaram. Kādus mēs pazīstam, kādus nē. Bet mēs uzticam viņus Dievam. Un mēs ticam, ka Dievs visu dar jaunu. Un ka mēs šādā veidā varam būt garīgi kopā. Ne fiziski, bet garīgi. Un kādreiz garīgi būt kopā ir pat kaut kas vairāk nekā tikai fiziski. Un tā mēs lūdzam par Silviju, lūdzam par Agri, viņa slimībā, lūdzam par Valdi, par Vauru, Matīsu, lūdzam par Varsu Lūkas, par Ausumu un Arni, par Iru un Rutu, lūdzam par Rebeku, Mārci, Rodrigo, Daini un Mārtiņu, lūdzam par Vitu, Birutu, Daci, Olgu, Kristīnu, Dievrokās liekam Ingu, Gati, Kārvi, Oto, Ināru, Jāni. Lūdzam par Zigrīdu, par Eduardu, par Ingu. Dievrokās arī liekam Rasmu. Lūdzam par Auriku, par Māri. Lūdzam par mūžībā saukto Gunāru Elksni un lūdzam par viņu dēlu. Dieva rokās liekam tos cilvēkus, kas mums ir līdzās, tuvākā vai tālākā apkārtnē. Lūdzam par bērniem un viņu vecākiem bērnu slimnīcā. Vai kāda būtu viņu ceļa un cik īsu vai garu laiku viņi tur neatrastos. Šajā brīdī tur ir daudz cilvēku. Lūdzam par cilvēkiem, visiem slimniekiem, bet arī par ārstiem un māsiņām. Gan Stradiņa slimnīcā, gan tepat bērnu slimnīcā. Lūdzam arī par tiem cilvēkiem, kas dzīvo mums apkārt. Šajās apkārtējās mājās, aiz tiem logiem, kas veras uz baznīcu. Daudz no šiem cilvēkiem mēs nezinām, bet mēs gribam aizlūgt par viņiem visiem, kas dzīvo šeit,
Vakus un uz tuvējām ieliņām. Mēs lūdzam par visiem tiem, kas šeit šobrīd ir apkārt, kas iet savus ceļus, kam ir kādas sāpes un ilgas un prieka un bēdas. Mēs lūdzam, kungs, arī par visiem, kas šeit baznīcā ienāk un iziet, kas var piedzīvot šeit tev klātbūtni arī šajā laikā un kas grib to piedzīvot. Jā, visas lietas mēs veikam tavās rokās. Tev lūdzam, kungs, vai tavs gars, tavu žēlstību, tavu klātbūtni var dot katram no šiem cilvēkiem un arī mums kādu prieka zipsni, kādu laimes brīdi, kādu izjūtu, ka dzīve ir laba, ka dzīve ir jēga un nozīme, ka tā ir tava dāvana un arī šī diena, kurā spīd saule, ir diena, kurā mēs drīkstam piedzīvot tavu žēlstību un dzirdēt tavu vārdu un piedzīvot viens otru klātbūtni un mīlestību. Jā, kungs, tā mēs tev gribam lūgt šajā dienā. Mēs tev pateicamies par šo brīdi kopā, baznīcā, arī par to, kā mēs varam šeit nākt un saņemt vakarēdienu svētdienās. Mēs tev pateicamies, kungs, par šo neparasto laiku, kas ir tik sarežģīts un komplicēts, un tomēr arī par šī laika mācības stundām. Ka šis laiks mūs ved pretī kaut kam, ko mēs vēl nezinām. Tas arī liek mums jautāt un uzdot jautājumus, kādus mēs agrāk nebijām sev jautājuši. Kad ārējais ir apstājies, tad mēs varam ieskatīties dziļāk. Mēs varam piedzīvot kādas izaicinājumus, kas saistās ar mūsu pašu dzīvi, kurai nebūt. Nav līdz mūža galam jāiet tādēļ, kāda viņa ir gājusi līdz šim. Un to mēs tev gribam, kungs, lūgt, ka mēs katrs varam nonākt pie tā, kas ir tavs aicinājums mums katram. Kas ir ne tikai tā mūsu dzīves lieta, ko mēs nevaram nedarīt, bet kas ir tavs, tava mums dāvā tāda vēseli, tava būtība, ko tu mūsos esi dvesis, tavs gars, tava dzīvības dvaši. Tik daudz, kas to slēpj, tik daudz, kas to apkvāj, tik daudz, kur mēs skrienam, kur mēs esam vajadzīgi, noderīgi. Un tomēr aiz tā visa, aiz tās virspus ir kāds dziļums, kā dziļa okeānā. Un mēs lūdzam, kungs, ved mūs pie tā dziļuma. Un vai arī varbūt daudz, kam tad ir jāmainās, un daudz, kas vairs nevar palikt tāds, kāds ir. Mēs tev lūdzam, lai katru mūsu dzīves atlikušo daļu mēs varam nodzīvot jēgpilnāk, patiesāk, autentiskāk, ticamāk nekā to daļu, kas mums ir katram jau aiz muguras. Un mēs tev lūdzam, kungs, vai tava klātbūtne, tava baznīca, tava draudze, vai kur tā būtu, vai kurai mēs piederētu, par mums palīdzēt iet šajā neparastajā dzīves ceļā. Tavās rokās mēs liekam visas lietas. Tev lūdzam par šo laiku, par mūsu zemi, par mūsu tautu un sabiedrību. Lūdzam par tavu baznīcu. Mēs tev lūdzam, kungs, ka mēs pamanam un novērtējam tos brīžus, kurā kaut kas pašķirās, kurā kaut kādas plaisas atklājās un caur tām sāk staroties tavu mīlestību, tavu nebeidzamā žēlstību, kurai mēs esam labi diezgan, kuru mūs vienkārši mīl bez kādiem nosacījumiem. Neko neprasot. Un no šīs tavas gaismas un no šīs tavas mīlestības mēs arī dzīvojam. No tā mums arī rodas spēks. Jo tu esi mūsu spēks, mūsu avots, mūsu cerība un mūsu nākotne. Visas lietas mēs liekam tavās rokās, caur tiem vārdiem, kurus tu pats esi mums mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Pateicietam kungam, jo viņš ir laipnīgs, un viņa žēlstība paliek mūžīgi. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā
Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Ejiet ar mieru un kalpojiet viens otram ar prieku. Āmen. Mēs bijām kopā šajā svētdienā, dievkalpojumā Lutera baznīcā. Paldies visiem, kas ir darbojušies, vai šis dievkalpojums varētu notikt. Paldies mūziķiem, paldies arī visiem aizkadra cilvēkiem, kalpotājiem un brīvprātīgajiem. Vai jums ir šī nedēļa svētā gara piepildīta, un vai cerību, ticību un mīlestību jūs nepameta jūsu ceļos. Amen.